Re, viss ēters ir te! Elektrības un apkures cenu kāpumu šajā ziemā noteikti izjutusi teju katra mājasaimniecība. Lielākus rēķinus saņem arī kultūras iestādes. Ja valsts dotētās institūcijas to šobrīd vēl neuzskata par problēmu, tad privātais un nevalstiskais sektors ir diezgan smagā situācijā. Tad mēs esam šokēti, jo faktiski gan par siltumu, gan par elektrību cena ir dubultojusies. Un tas nav tā, tie nav daži tūkstoši, tie milzīgi tūkstoši. Praktiski mēs esam uz tādas briesmīgas katastrofas robežas, jo mēs vienkārši nevarēsim to samaksāt. Ja iepriekšējā sezonā apkures rēķins Rīgas latviešu biedrībai bija 6 līdz 7 tūkstoši eiro mēnesī, tad tagad tas ir 10 līdz 12 tūkstoši eiro. Arī elektrības ikmēneša maksājums kādreizējo 2 tūkstošu vietā pieaudzis līdz 7 tūkstošiem par 2021. Gada decembri. Biedrība jau uzsākusi sarunas ar valsts ieņēmumu dienestu, taču, ja risinājums netiks panākts, tā ir gatava vērsties arī valdībā. 3 līdz 4 reizes rēķini palielinājušies arī mūzikas namā Daile. Pienāca decembris un man likās, ka nu, pat jau mēs atgriežīsimies dzīvē un līdz ar to mums jau bija ieplānoti un arī notika vairāk kā 20 pasākumi. Un man likās, teiksim tā, ka mēs tiksim cauri pa nuliem pēc decembrī un mākslinieks, ja mums būs darbs un tā tālāk, bet saņemot jaunos komunālo pakalpojumu rēķinus, un ņemot vērā visus energo resursu cenu pieaugumu, tomēr izrādījās, ka mums nācās piemaksāt. Mūzikas nams Daile kā ik gadu pieteicies Valsts kultūrkapitāla fonda mērķu programmai profesionālu un nevaldības kultūras organizāciju atbalstam. Tas sniegtu finansiālu atbalstu arī komunālo pakalpojumu apmaksai. Taču finansējums nav saņemts. Tur bija prasīta tāda pozīcija kā 23. un 24. Gada tāme. Bet nu, es uzskatu, kad es aicinātu varbūt šos ekspertus, kas šos noteikumus izstrādāja, es saprotu noteikumu visiem vienādi, ko tieši varētu raksturot šajā brīdī 24. Gada tāmi, kad iesniedzot šo tāmi, nu, man būtu tā kā jāmelo, jo tas nav reāli. Un es uzskatu, ka tas īsti arī neko tā neraksturoja. Siltumenerģijas rēķini pieauguši arī Latvijas Nacionālajā operā un baletā, taču šīs iestādes darbu un nākotnes plānus šis aspekts pagaidām neietekmē. Siltumu mēs ņemam no Rīgas siltuma, un ja vidēji tajos augstajos 4 gadu mēnešos bija ap nu, 11-12 tūkstošiem, tad nu, pagājušā gada decembrī, kad jau sāka nākt tie lielākie rēķini, nu, bija 20-23 jau. Savukārt elektrības pieslēgums opernamam ir ar fiksēto tarifu, kas pēc jauna iepirkuma tiks mainīts šī gada vidū. To nu neviens droši šobrīd nevar pateikt, kas būs tā elektroenerģijas cena, ko mēs dabūsim pēc jaunā iepirkuma. Viņa pilnīgi noteikti būs dārgāka. Un, nu, protams, tad, kad notiek publiskā darbība un sadedzina vai ne tur pilnu zāli un pilnu skatuves apgaismojumu, operas elektroenerģijas patēriņš ir ļoti augsts. Vienlaikus kultūras nozares pārstāvi cer, ka ierobežojumu atvieglojumi no 1. Marta ienesīs nepieciešamos līdzekļus, lai rēķinu apmaksa neradītu problēmas jauna satura veidošanā un iestādes pastāvēšanā. Anete Ašmane, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.